Jā. Protams, ir sāpīgi. Katrs zaudējums ir sāpīgs. Un es zinu to, ka meitenes cīnījās. Un viņi ļoti gudri nospēlēja. Viņi visas tās kļūdes, ko viņi pirmā mājas spēlē, kad mums spēlēja, viņi visu to izlaboja. Viņi spēja tā kā, nu, būt labāk par mums šoreiz. Un, nu, žēl, ka tā. Bet jācīnās. Un, viņi tiešām ir laba komanda. Un viņi labi nospēlēja. Es domāju, jādomā pozitīvi ir. Vēl viena spēle priekšā ir jāuzvar. Tad jau redzēs. Nu, jāpaliek visiem kopā. Ir. Katrs zaudējums ir ļoti smags. Tāpēc tas ir laiks, kad visiem jābūt kopā un jācīnās. Jā, bet vēlāk,